šajā gadījumā, ja mums būtu kara darbība vai arī tāda pandēmija vēlreiz, kā bija, piemēram, COVID-19, ieslēdz pavisam citi principi, kā notiek pacientiem veselības aprūpas pakalpojumu nodrošināšana. Un jāsaka uzreiz, par to iepriekš tika diskutēts un arī pacientu organizācijas par to minēja, ka šie plāni šos viss, nu, teiksim, ievainojamākos cilvēkus atstāja ļoti sliktā pozīcijā, jo tā medikamentu pieejamība vienkārši nebūs un īstenībā nav tādas valstis, kuras to varētu nodrošināt. Pasaulē vienkārši tādas iespējas nav. Ja paskatās, kur šīs zāles ir pieejamas, pēc skaitījus skatīsieties, kur visvairāk dažādas zāles ir pieejamas, tās ir valstis, kurās šobrīd notiek aktīva kara darbība ilgstoši. Respektīvi, viņi tam jau kaut cik ir pielāgojušies. Un tad, kad sākās pirmās tās aktīvākās, nu, teiksim, tā lielā iebrukuma dienas Ukrainā, plašais šis karš, tad vienas no pirmajām ziņām, kas bija no Ukrainas mums medicīnā par bērniem, kuri atrodas šajās bumbu patvērtnēs, kuriem ir epilepsija un viņiem nav epilepsijas medikamenti. Un ja cilvēkam nav epilepsijas medikamenti, tad viņam praktiski sākās tāda ilgstoša krampju lēkme un viņš nomirst ar milzu krampju lēkme un respektīvi šajās te, nu, slēptuvēs, tad šie bērni mira vienkārši no tā, ka šo medikamentu nav, jo viņi nevarēja būt gatavi kaut kam tādam un tās rezerves nav iespējams vienkārši sagatavot. Arī tāpat Latvijā, piemēram, manā nozarē, kur ir hroniska pacientu uzraudzība, kas ir, piemēram, nieras transplantācijas pacienti, viņiem jālieto zāles katru dienu un es varu maksimāli 3 mēnešiem izrakstīt šos kompensējumus medikamentus. Un tad, kad sākās tā aktīvā diskusija, tad pacienti lūdza, vai es varu uz pusgadu izrakstīt, vai es varu uzrakstīt lielāku devu, jo viņi paši baiļojās par to, vai būs šis medikaments pieejams vai nē. Nu, tas vienkārši norāda uz to, ka tie cilvēki, kuriem mēs šobrīd palīdzam, ar lielāko tiesu mēs viņiem nevarēsim palīdzēt šādā situācijā. COVID-19 to ļoti labi parādīja. Mēs zinām, ka tika atcelt ļoti liela daļa plānveida palīdzības, mēs nevarējām ļoti daudz ko sniegt, bet tas savā ziņā bija arī tāds treniņš, un mēs ļoti labi redzējām, kas mums strādā, kas nestrādā. Tas, kas mums strādā, ir un lai cik tas banāli neizklausītos, un daudz varbūt man teiks, ka viņi tur nepiekrīt, bet mums strādā moderna infrastruktūra, kuras mums Latvijā diemžēl nav. Daudz mums nav modernas infrastruktūras, ja mēs runājam par slimnīcām. Mēs varam runāt par Stradiņu slimnīcu, kuras pārstāvu. Mums vislabāk COVID-19 nodaļas vai šādas plašas palīdzības nodaļas, arī nu, mēs esam diskutējuši par to, teiksim, karadarbības gadījumā, kur mēs sniegtu palīdzību. Nu, skaidrs, ka tas būtu šis jaunais korpus, jo viņš ir visvieglāk piemērojams kaut kam tādam. Respektīvi, mums ir jādomā par jaunām infrastruktūrām, par jaunām lietām, kur ir obligāti iekļauts aspekts, ka mums varētu būt šāda te veida krīzes un katastrofas. Vecās infrastruktūras Rīgā, Austrumslimnīcā, Radiņas slimnīcā nav piemērot. Tas, kas, piemēram, notika Covid laikā, bija skaidrs, ka vajag jau papildus telpas, un tad vieglākais kā risinājums bija nevis iet vecajās infrastruktūrās, lai gan tika apsvērta arī ar citu Ķīpsalas zāli, kad nu, tad, tagad tur mēs iesim un strādāsim, palīdzēsim. Vieglākas aspekts bija sadarbībā ar armiju, ar aizsardzības ministriju būvēt tādas kā poligonus, kuras var ātri uzbūvēt, teltis lielās, un tad tur sniegt šo palīdzību. Un tas ir viens aspekts, kas Latvijā īstenībā nav vēl līdz galam atrisināts, un tas es ceru, ka tomēr risināsies, un ka šīs jaunās infrastruktūras gan Austrumslimnīcā, gan Stradiņa, gan arī citviet tomēr ies uz priekšu, un ka šis ir viens būtisks faktors, kas būtu noteikti jāņem vērā. Otra lieta ir par cilvēku resursu, mēs šeit runājam. Es domāju, ka patiesībā mēs esam, nu, ja var teikt gatavāki, tad es gribētu teikt, ka mēs esam gatavāki, jo nu, patiešām tas pandēmijas laiks parādīja, ka mēs diezgan labi spējam pārstrukturizēties, mēs diezgan labi spējam sniegt palīdzību tādu, kā mēs līdz šim neesam snieguši, mēs diezgan labi spējam iekļauties arī tajā lietā, kas ir mums nezināma. Respektīvi šī nu, pandēmija mums nebija zinām, kāds būs iznākums, kāds ir mūsu risks un tā tālāk. Un mēs varējām parādīt, un tur bija diezgan liela loma jaunajiem ārstiem, kuri ļoti labi parādīja, ka tas reāli var notikt. Otra vēl būtiska lieta, kas ir tādā globālā mērogā, es neredzu, vai šeit vēl ir pašvaldība pārstāve, redziet, tad diskusijas visu laiku notiek, un par ko tā kā pārmet par šo slimnīcas līmeņošanu, kas notiek valstī, bet slimnīcas līmeņošana īstenībā šeit arī ir svarīga, tāpēc, kad
mums pietiek vilkt katram to savu deķītu uz savu pusi, kad nu tagad ginekoloģisko palīdzību mēs nodrošināsim katrā slimnīcā, jo katrs pašvaldības vadītājs grib teikt, manā pašvaldībā būs dzemdību palīdzība. Tas, ka tur notiek 100 vai 200 dzemdības gadā, par to neviens nerunā, un ka tur varētu būt slikta kvalitāte vai ka īstenībā šis pakalpojums tur ir bīstamāks nekā citviet kādā citā novadā. Bet mēs nepaskatāmies no cita aspekta, ka mums ir jāsarindo šīs slimnīcas, lai būtu obligātās prasības, lai tur ir ķirurgs, lai tur ir internists, reantologs, respektīvi, ka tur ir šis minimums, un tad mēs viņus klasificējam, jo tālāk jau veidos tas viss šis slimnīcas tīkls, un ja notiek karadarbība, kur tad mēs viņus virzam, skaidrs, ka tā ir pakāpeniska virzība. Dienas šķiro, kurš pacients dodās uz kuru vietu, pēc tam viņš tiek nogādāts uz tuvāko iespējamo vietu, un tā tālāk viņu stabilizē, pārved uz priekšu un uz priekšu, un tam ir jāiet ļoti strikti roku rokā ar slimnīcu līmeņošanu, tāpēc tie līmeņi, lai gan mēs gribam taisīt izņēmumus, viņi ir diezgan strikti tomēr jāsaglabā. Protams, ka tur ir jāskatās, kur ir tukšās vietas, kur mums nav vienkārši ārstniecības iestādes, kur ir jābūt vairāk šim pakalpojumam, jo vienkārši tur nekur citur blakus nav, kur nodrošināt šo palīdzību, bet tiem līmeņiem būtu noteikti jābūt noteiktiem diezgan strikti. Tas notiek, bet nu, to vajadzētu tomēr kā procesu līdz galam pabeigt nu, tādā loģiskā secībā. Ka mēs esam pārāk maza valsts un pārāk maz iedzīvotāji, lai mums būtu atsevišķi militārā medicīna un civilā medicīna. Respektīvi, tas īstenībā ir sajūgts ļoti cieši kopā. Tas, ka mums ir kaut kādi aspekti, kas varētu būt tikai militārā medicīnā, tāds noteikti ir, bet realitātē mēs neesam tik, ne tik lieli, ne tik bagāti, lai to atļautos. Un man jāsaka tā, ka tie, kuri šeit ir, kas dzīvo šeit, mums visiem ar to ir jārēķinās, ka mēs tad te paliekam, ja mēs šeit sēdošie un skatāmies, tie, kas klausās un skatās mūs, ja jūs domājat savādāk, tad īstenībā jums nav droši uzturēties Latvijā, jo patiesībā katra cilvēka pienākums, kurš ir medicīnā, kurš ir militārajā struktūrā, būs to nodrošināt, jo mums nav citu resursu. Un ja mēs esam Latvijas patrioti, tas jādara un viss.